sabe, frente à prova, vai ter o caso mesmo nos nossos próprios amigos. Šodien tāpēc, ka Jānis Milēka bija arī mans treneris tāpat no pirmās klases un visus skolas gadus, tā bija mana viena no lielajām aizraušanām. Bet, laikam ejot, viena mīlestība pārāk citā mīlestībā un kopš zināma laika par manu dzīves mīlestību ir kļuvusi sadēļa. Tieši tāpēc, lai jums šodien prāts kustinās un visādi citādi labi veicas, mēs jums gribam sniegt tādu mazu muzikālu priekšnesumu, kas saka, caur ķermiņa kustību. Lai jums labi veicis! Un sveic jūs, tātad dejotāji no Jēkabpils valsts ģimnāzijas. Un tātad parādīs jums divas, tāds viens no lustīgākajām savām dejām. Un tātad vēlreiz, lai jums laba diena! Yeah.
mums vajag arī uzzinu drusīgi asumu, lai mums varētu mierīgi, pēc tam novienāties un turpināt spēlēt šāku un visu cieņu Jāņa un Jāņa un Zeju. Un tātad stādīšu priekšā, kas šodien uzrunās jūs. No manis pakreiz tātad ir Kristīne Urzola, mūsu pilsētas domas deputāte. Kā teica, arī savā laikā ir bijusi Jāņa Miļetes audzēkne. Visiem pazīstamā Jāņa Miļetes sieviņa. Jā. Kā vienmēr, jau kuro gadu ar savu pārbrūtni pakodien arī Vitālijas. Pavlovs, kas arī neiespējā nobešaupā visu cieņu Jurim, kas ir šī projekta viens no īstenotājiem. Varbūt tad sāksim pēc kārtas. Paldies. Cienījumie dalībnieki, līdzjūtēji, organizatori. Esmu sveicināti Ekipelī, labo pārmaiņu pilsētā. Un nākot uz šeit, es domāju, ka Ekipelī ir paveicāt vismaz divas reizes. Pirmo reizi tad, kad tik izcils cilvēks kā Jānis Miļeika ienāca mūsu pilsētā, nodibināja šaku nodaru Jēkabpils sporta skolā un apmācīja neskaitāmi daudz bērnu un jauniešu. Tajā skaitā arī mani, bet, kā jau ir priekš teikt Ingrīde, mīlestības mainās, intereses mainās, bet tā mīlestība tad šaku jau nekur nemizu. Tāpēc es ļoti ceru, ka kādu gadu varbūt es arī pupināšu dalībnieku skaidu. Bet šodien es gribētu novēlēt jums visiem veiksmes uzvaras. Protams, nu, kādam būs pirmās vietas, kādam nebūs pirmās vietas. Protams, turēšu īšas par mūsu jēkpliešiem, bet vēlu veiksmi arī visiem dalībniekiem un mūsu viesiem. Lai jums visiem veids! Очень рада всех видеть здесь собравшихся. Я очень благодарна всем Янису Миļеике, ученикам, друзьям, коллегам, что собрались на шахматный турнир в память о моем муже Янисе Миļеике. Большое-большое вам спасибо всем, что помните Яниса Миļеику. Я очень благодарна организациям шахматного турнира. Юрию Протопонову, Виталию Орлову, Гумарсу Кушмацевсу, директору средней директору спортшколы Блан, Эдгару Манкову и всем, кто собрался, кто помог в этой организации. Да? Большое-большое всем спасибо. Я очень рада, что помнят моего мужа Яниса Миļеику. Да, действительно, он был очень добрым, хорошим человеком. От него уж всегда шло тепло. Успехов всем в шахматном турнире. Здоровья вам всем и вашим семьям. Успехов в игре в шахматном турнире. Валдес. Да, первое внимание то, что у нас гости есть из-за рубежа, поэтому я хочу поприветствовать тех, кто приехал к нам на наш шахматный турнир из-за пределов нашей республики. Не хочу быть Остапом Бендером, который говорит, что Екатерина превратится в Невосюке, но, может быть, количество гостей будет увеличиваться. Так как нам первая жизнь вызванная Юрис Трокамус Варбут, Я говорю, шахмат турнир, я на Миļеика пимени, из Петерс, новым только из Атлас-Пишу, он в командном бус, есть из Атлас-Пишу турма, что по своему, так ведь как шахман люди дал зиме, зиме, и все позвести нам слава лайка, Арман, Бобку, Савицкий скотзе, с этой своей зависи, мы все справились. Сейчас едем вам емоциям дома, то есть Tāda vieta, ka atdod parādos tiem jauniem cilvēkiem, kuriem tas
katries šaha turnīrs ir viens no posmiem, lai audzināt, augt, spēlēt un aizstāvēt mūsu jēgatē godu startautiskas vai vietējas turnīras. Paldies visiem tie, kuri atnākusi uz šo turnīru, nu un lai uzvarāt stiprākais. Protiem visu, mēs sapulcēmies jau 6. Gadušī, lai atzīmēt mūsu trenera Jāni Milīka rezultātus no tā darba, ka viņš iešanīja mums ir ļoti daudz zinājuši. Kā vairāk deputāti jau spēlē šāku, es kaut ko jaunu zināju. Un šogad mēs atzīmēm 80 gadu uz Jāni dzimšanas dienas. Un tieši šajās dienas, un tā sapieta, ka mēs zinām, ka Jānis bija no tās palkas, arī kā pasaules čempions Mihails Palk, kuru mēs arī tagad atzīmēm 80 gadu, jā. Tas arī pārādīja par to, ka šāku mēs vienam lielu nozīmē Latvijas Republika. Es pārlošu tikai par to organizāciju, kas ir šogad mums, jā. Tad šogad mums ir trīs atsevišķi turnīri, jā, A un B, un rītien būs atraspēle. Sākums mums būs šeit rītien pūs 11. Jā, bet pirms nav mēs brauksim uz kāpiem. Edgars pateiks, teiksim, tās detenes arī būs speciālais autobus, lai mēs varētu arī pieminēt Jāni tieši viņam kāpstu. Un vēl pie tiesnešiem būs sārakstiņš, tāpēc, ka vakarā mums paredzēti vēl divi pasaukumi. Mēs negribam tikai spēlēt šāku, mēs gribam arī kaut ko plašu paskatīt, izskatējot. Un mums būs iespēja spēlēt galve tenisa turnīru un noklausīties lekciju par šaha olimpiādi, kur Latvijā ir tā normāla nostartērija, bet lūdzu pieregistrēties pie tiesneša. Ja? Ja повторю тоже само по-русски. Значит, у нас три турнира. Сегодня мы играем А и Б, сильная группа и слабая группа. И вечером у нас будут две возможности. Одна поиграть... Не слабая, а сильная. А очень сильная и еще сильнее, очень сильнее, еще сильнее. И, значит, вечером у нас будет возможность сравнить свои силы в настольном теннисе и послушать лекцию про шахматную олимпиаду. У нас здесь есть несколько участников, которые были на шахматной олимпиаде, которая была недавно в Баку, и они могут нам рассказать о ней. Но нужно будет записаться от судей. Шогад ir 80 gadi, kopš piedzima Jānis Milīka mūsu šaha un dzīves skolotājs. Un mēs pulcējamies šeit, lai atzīmēt Jāni, atzīmēt tos rezultātus, kos viņš sniedza mums dzīvē. Mēs runājam ar vairākiem audzekļiem, ar vairākiem tiem, kas spēlē ar Jāni, un mēs redzam, ka šahs un Jānis Milīka daudz deva viņam pasaulē. Un mēs gribam tikties šeit arī nākušgad, lai nākušgad arī piesaistīt vairāk pie šaha mūsu bērnus, lai sasniegtu rezultātus arī nākotnē. Paldies!